Šis ir tornis ogļa. Tornī ir iespējams izmēģināt visus kāpšanas veidus. Ir iespējams kāpt gan grūto kāpšanu, gan ar apakšējo drošināšanu, gan ar augšējo drošināšanu, gan mums ir ātruma kāpšanas siena. Tornis kopā ir 24 metri, tas ir jumts torņa. Bet visas kāpšanas stacijas augšā, tie lielie metāla ankorpunkti, ir 20 metru augstumā. Kāpjot, tu izmanto visu ķermeni, tu izmanto dziļos muskuļus, tu izmanto muguru, tu izmanto kājas, tu visu izmanto. Vecākais cilvēks, kas te nācis kāpti, bija, ja nemaldos, 72 gadi. Šī ir vieta, kur arī cīnīties ar bailēm no augstuma.